Tad mūsu tēma bija darījuma slēgšana. Jo pasaulē 20% pircēju viegli pieņem lēmumu, un mums ir ļoti viegli pārdot. Apmēram 80% no pircējiem šaubās, viņiem ir dažādas bāžas, dažādi iebildi, un viņi lēni pieņem lēmumu, un ir vajadzīgs viņiem palīdzēt. Un ir sevišķi, jo dārgāks produkts, jo vairāk ir vajadzīgs pārdevēja atbalsts. Un ir daudz situācijas, kurās pircējs, kad viņš ir tuvu darījumu slēgšanai, no pārdevēja puses ir vajadzīgs tikai pamudinājums. Kādas slēgšanas tehnikas formā, kas palīdz salikt punktus uz i. Un mūsu šodienas uzdevums bija dalībniekiem parādīt, iedot notestēt vairākas vienkāršas slēgšanas tehnikas, kuras pat situācijās, kad mazliet ir baila, ir ļoti viegli pielietojamas, lai pamudinātu klientu, salikt punktus uz i un nobalsot ar savu naudu, jo tikai tas ir darījums. Un mēs darbojāmies dažādās grupās, dalībnieki ļoti labi iesaistījās, jo pat tiešām šoreiz bija ļoti liels skaits pārdošanas meistaru, kuriem bija svarīgi celt pārdošanas rezultātu, iegūt vēl jaunas papildus tehnikas, kuras sāk pielietot jau šodien. Un bija daži, kuri jau šodien sarunāja tikšanos, jaunas tikšanās, kas vedīs pie jauniem darījumiem. Un līdz ar to, priekš lielas daļas, tas bija daudz lielāks iegums, nekā vienkārši sēdēt un pierakstīt. Un es aicinu arī pārējos, kas vēl nav bijuši pārdošana 24/7, pilnīgi droši nākt piedalīties, dalīties savā pieredzē, mācīties no citu pieredzes, apmainīties šiem pieredzēm, testēt jaunas tehnikas, paplašināt savu spēju un savu iespēju robežas. Kāpēc jums vajadzētu tērēt laiku un nākt uz dažādām prezentācijām vai apmācībām? Jums ir pietiekuši zināšanas, noteikti pieredze. Un, protams, šeit tad liekas, ka to pietiek. Bet, ziniet, katra pieredze, viņa ir efektīva tajā brīdī, kad viņa radusies. Bet, diemžēl, pasaule mainās. Mainās cilvēki, mainās apstākļi, notikumi. Kaut gan nemainās cilvēku vajadzības, bet mainās viņa apmierināšanas veidi. Tāpēc bieži ar veco pieredzi mēs netiekam tālāk uz priekšu, jo mēs neredzam to jauno. Un jebkura lekcija vai seminārs vai kāda apmācības forma ļauj izvērtēt pagātnes pieredzi un ienest zināmas tādas nianses savā pieredzē, kaut ko jaunu, ja, kas varētu būt efektīvāks, lai pielāgotos, adaptētos tam izmainītām situācijām, kas ir dzīvē. Nu, un viena no tēmām, tad liela tēma, kas ir gan pārdevējiem, gan vadītājiem, tas ir jautājums par cilvēku sastopu uzturu un miedarbību. Ja, tad runa par procesiem. Mēs zinām, ka ir jāsveicinās, jābūt laipniem, jāsmaida. Un tā ir bieži tā ārējā forma, kas ir nepieciešama, tās ir zināšanas, kuras ir nepieciešamas. Bet tajā pašā laikā jūs arī noteikti esat redzējuši dzīvē, kad izdarot visu, ko jūs zinat, un kas pieredzē strādāja, ir situācijas, kad nenostrādā. Tāpēc ir nākošais jautājums, tad, kad es zinu, ko, kā vajag darīt un kad, ko tas dos, nākošais jautājums ir, kādā veidā tas nostrādā. Tad runa ir par tiem procesiem. Jā. Jo tad, kad es saku labdien, es jau, vai arī jūs reti, kad cilvēkam vēlat labu dienu. Jā. Un no tā jūsu noskaņojumi jums ir vai nav laba diena, jūsu labdien arī skaņa ļoti dažādi. Jā. Un tad runājot par noteikti klientu apkalpošanas un pārdošanas procesiem, tur ir ļoti daudz sīka nianša, kas vien to pašu lietu var padarīt par ļoti efektīvu instrumentu vai neefektīvu. Nu, kā piemēra. Ja es māku orientēties klientu vajadzībās, interesēs, saprotu, kas ir iebildumi, un saprotu, ka tie ir man labākie draugi, nebaidos no viņiem, un māku viņus pārvarēt, ja? Tas ir lieliski. Bet tajā pašā laikā klients, izsakot iebildumu, arī runā par to, kādā veidā viņš domā, kādā veidā viņš uztver pasauli. Un bieži, precīzi, konstruktīvi, definēts kaut kāds jautājums, kas tā kā novērš iebildumu, var nesasniegt mērķi, jo veids, kā klients to dzird, ir pilnīgi savādāks. Ja klientam ir iekšēja doma, kļūda vai attieksme, kad vispār dzīvē nekam nav jēga un visi pārdevēji tik un tā man gribēs iesmērēt preci, tad, lai cik jūs kvalitīvi gudri runāt un atbilstoši un pareizi, ja, tad tas tiks tulkots krietni savādāk. Ja, un tāpēc tā ir viena no tēmām.
kāds ir mūsu domu kļūdas, kādas kļūdas, domu kļūdas cilvēka, klienta galvā manā. Un tas ir tas, kas izkropļo vēstījumu, gan verbālo, gan neverbālo. Nu, ja mēs to zinām, tad mēs varam to pašu konstruktīvu informāciju sniegt, bet jau citā veidā. Vai pirms sniegšanas novākt to klienta domu kļūdu, lai mūsu informācija ieguļ tīrā augstnē, tad tīrā domāšanā, tīrā uztverē un būtu adekvāti. Tā kā pilnveidē nav robežu.